koronavīruss, ja tā izplatība šobrīd arī sasniegusi, kā zināt, Latviju. Uz vakardienu bija 16 konstatēti slimības, saslimšanas gadījumi. Gribu tikai piezīmēt, ka vispār jau epidēmija, piemēram, gripas epidēmija tiek izsludināta tad, kad saslimušo skaits ir viens cilvēks uz 1000 iedzīvotāju. Nu, tad Latvijai tas būtu nepilni 2000. No šī viedokļa, kā tas saslimušo skaits nav liels, bet tā problēma ir, ka nav it kā pret šo vīrusu imunitāti un arī vakcīnas. Līdz ar to tā bīstamība droši vien slēp šajā apstāklī. Es domāju, ka mēs visi ar viņu saslimsim. Agri vēlu, labāk vēlu un labāk vieglā formā un iegūt pret to imunitāti. Bet, nu, kā būs, to mēs redzēsim. Man blakus ir Tamanes kundze. Tāpēc es viņu paaicināju, lai viņi, kā būdam izglītības pārvaldes vadītāji, varbūt par to, kas tālāk notiks skolās un bērndārzos Ventspilī. Jā, lūdzu. Tā īsi kodolīgi, jā. Tātad, kā vakar mūsu valdība pieņēma lēmumu, mācības tiek klātienē pārtrauktas skolās līdz 14. aprīlim. Tātad pēc skolēna brīvlaika mēs mācīsimies citā formā attālināti. Nu, uzreiz teikšu, ka Ventspils pilsēta ir bijusi mazliet tālredzīga, jo jau pagājušā gadā mēs esam iegādājušies tādu platformu kā Soma LV, izdevniecības lielvārds ražota. Tas nozīmē, ka ir šī te elektroniskā piekļuve gan mācību līdzekļiem, gan dažādām citām aktivitātēm šajā platformā. Tātad bērniem katram ir šis piekļuvs kods caur e-klasi, un galvenā saziņa arī turpmāk būs šī te e-klase. E-klase mēs nodrošinām gan bērnu dārzos sākot no 5 gadu vecuma, gan visām skolām ir šī piekļuva pie e-klases, gan arī pagājušā gadā sporta skola, jaunredzināms un mākslas skola arī jau ir e-klases sākušas lietot, tā kā saziņai turpmāk mēs lietosim visi e-klasi. Nu, šī Soma LV izrādās jau ir paredzējusi arī šādu situāciju, un šajā te elektroniskajā vietnē ir gan mācību grāmatas, gan mācību līdzekļi, gan darba lapas, gan interaktīvās darba lapas, ko skolēni var pildīt mājās, un platforma novērtējot bērnu šo atzīmi jau uzreiz ieliek e-klasē, tā kā šīs divas sistēmas strādā kopā. Un ir vēl tāds jauninājums skola, klasei, Soma klasē, nevis skola klasē, kur skolotājs visu klases žurnālu ievada šajā sistēmā un bērni vienlaicīgi var pildīt pārbaudes darbus katrs savās mājās, pēc tam sistēma novērtē un skolotājs redz, kuri bērni pieslēgušies, kuri bērni pilda šīs lapas un arī vērtējums tiek jau ielikts uzreiz elektroniski. Tā kā problēma nav. Nākošā nedēļā vēl pedagogi mazliet pamācīsies, lai pilnīgāk šo platformu lietotu, vairāk strādāsim moduļos, kā jaunajā saturā saka, priekšmets mācīsim kopā, bet problēma nav, un šo tālmācību Ventspils var nodrošināt pilnīgi visiem bērniem. Jautājums ir, vai visiem bērniem mājās ir iekļuvi internetam un datoriem. Mēs veicām aptauju, paldies 2570 ģimenēm, kas ir atsaukušās, aptaujai un ir teikušas, ka 98% viņi arī nodrošina un viņiem ir iespēja. Daži gan saka, vecāku klātbūtnē lietot internetu, tas arī ir prātīgi. Tātad šī iespēja ir 23 ģimenes ir atbildējuši, ka diemžēl nav šāda piekļuva, bet, nu, protams, mēs īsti nevaram arī pateikt, cik tad ģimenes varbūt nav atbildējušas. Tāpēc nākošajā nedēļā mēs Edurio aptauju veicam visām ģimenēm, aicinu tomēr atbildēt, lai mums ir zināms, cik tad ir tie bērni, kuri nevarēs mācībām sakot līdzi. Bet, principā, jā, kuri, mēs to varam. Kuri noturīgs internets, ja? Jā, arī internets tā. Arī tāds varbūt. Jā. Tad varbūt esat dzirdējuši, ka centralizēti eksāmeni notiek nākošajā nedēļā. Mums ir 4 jaunieši, kuri atgriež no ārzemēm, 2 no Zviedrijas. Tie ir atgriežies saulaicīgi un viņu veselība ir pārbaudīta. Nav ko uztraukties arī komentāros. Šie bērni, kas skārtos eksāmenu tālmācības programmas bērni, ir veseli un nekādas problēmas nav. Diemžēl 2 bērni netiek pielaisti pie eksāmenu. Viens ir Vācijā, viens ir Norvēģijā. Viņi kārtos 15. jūnijā papildus termiņā. Viņi vienkārši no valsts netiek izlaisti. Tā kā ar eksāmeniem arī mums ir
zinām kārtība. Arī sporta skola un jaudradznams mācības pārtraukts, bet šeit ir atkal treneriem jāizvērtē sporta veidi. Jā, varbūt judo un basketbolā šis kontakts ir lielāks, bet ir sporta veidi un iespējas skriet pa mežu, jo šajā laikā ir jābūt veseliem arī tiem, kas sēž mājās. Un ja treneris aicina bērns uz krosu vai kā citādi fiziski tomēr nodarboties, tad tas viss tiek atbalstīts, bet tāds regulārs mācību process nenotiek, bet sekojiet līdzi, treneri sazināsies internetā, e-klasē, treneri arī sūtīs jums vingrinājumus, tie, kas varbūt netiks no mājām ārā, patiešām pedagogi ir gatavi darīt iespējamo, neiespējamo, lai viss notiktu arī esot mājās. Nu, un vēl viena sadaļa ir bērndārs. Šodien mums bija bērndārs vadītāja sanāksme. Šīs te karantīnas laiks varbūt ir citādāks. Kā jau jūs dzirdējāt, mēs prasīsim zīmes. Vecāki godīgi atbildi par to, vai nav bijis kontakts ar kādiem cilvēkiem, kas atgriežas no skartajām valstīm. Būs nedaudz cita kārtība, jo bērniem katru rītu tiks mērīt temperatūru, tātad pie durvīm būs mediķis sagaidot un bērni tiks pārbaudīt, lai viņi ir veseli. Mēs pārcelsim uz bērndārziem arī savu skolu medmāsas, lai būtu lielāks mediķu, nu, teiksim, pieejamība un skatīsimies, kā tas notiks. Katrs bērndārs arī garantēs, ka būs telpa, ja nepieciešams, ja bērnam šī temperatūra ir dienas laikā un viņš ir jāizolē, tad līdz vecāka sagaidīšanai tomēr ir vieta, kur šis bērns atradīsies. Bērndārs pedagogi centīsies nodarboties ar bērniem nu tā vairāk saurūpnelis, nevis lielās grupās. Mēs nenoteiksim, cik grupas katrā bērndārzā darbosies, izvērtēs un paskatīsies, vai tie ir 5 vai 10 bērni, lai nav arī šīs lielās pārpildītās grupas un varbūt šī iespēja inficēties ir lielāka. Īpaši uzsaukums visiem šajā nedēļā mācīsim mazgāt rokas, jo mēs to neprotam darīt. Domāsim spēles, 20 sekundes rokas ir jāmazgā, tas būs īpaši ar spēlēm, ar rotaļām, lai mēs saviem bērniem iemācītu arī šīs te izsargāšanās iespējas šo vīrusu saņemt. Tā kā esam gatavi, ceram, ka ģimenes sapratīs, domājam arī par attālināto apmāci, strādāšanu mūsu pedagogiem, ja tas ir nepieciešams, kā var kopā ar bērniem palikt mājās, tā kā esam gatavi. Jā. Labi, es varbūt piebildīšu. Mēs jau kādu laiku atpakaļ palūdzam, lai izglītības pārvalde uztais apkopojumu jautājums par ziepēm, ja? Nu, lai būtu tādas ziepes, kuras nu, visu laiku mainās, ja? Jo izrādījās šur, tur bija vēl tradicionālas ziepes tik lietotas. Tad, lai būtu vienreizēji lietojami dvieļi, kuri tie, ka paņem ar nākošo nav saskari, tas tika izdarīts, kas vēl tur bija. Tam mēs iedevām naudu nopirkt, lai būtu tie bezkontakta tie temperatūras mērītāji. Tie ir tādi dezinfekcijas līdzekļus, mēs apkopojums bija un ir nopirkts, un arī attiecīgs aprīkojums, kas tur ir vajadzīgs. Nu, jāsaka, ka liela daļa no tā nav mobilizēja mūsu šo te konkrēto gadījumu, bet faktiski tas ir vajadzīgs darbs, kas ir šur tur varbūt nebija līdz galam sakārtots. Jā. Tā kā tie ir tādi it kā sīkumi, bet nu, viņi tika izdarīti laicīgi, jo mēs prognozējām, ka tāds tas notikuma attīstība varētu būt, un to mēs laicīgi izdarījām. Nu, tad runājot par tiem apsējiem, jā, nu, nav viņu, tā zināms, jo nu, vispār jau par epidemioloģisko situāciju atbild valsts, jā, tā pašvaldībai tur nav nekādu funkciju, bet neskatoties uz to, mēs palūdzām mūsu slimnīcai uztaisīt tādu eksperimentu, atgriezties 40 gadu atpakaļ vēsturē un uztaisīt tādas maskas, kādas lietoja slimnīcā pirms 40 gadiem, kuras pēc tam sterilizēja. Nu, lūk, pirmās 50 tika uzšūtas, tās izrādījās labā kvalitātē, ar pareizu tehnoloģiju un pareizu materiālu un tā. Nu, un pa citas normāli izdevās, un nekādu cerību, ka te kāds kaut ko sagādās no valsts puses mums īsti nav. Tad ir pasūtīts liela apjoma marles, tās
sejas maskas, kuras nu, pēc lietošanas sterilizēt vajadzēs, ja gribēs vēl vienreiz lietot. Bet to mēs visi atceramies, ja neatceramies, pajautājot savam vecmāmiņām, un, nu, vai atvēlēt vienu katlu un iemācīties uzvārīt ūdeni un zināmu laiku to darīt. Nu, un kaut ko piebērt klāt, protams, vajag. Nu, tā. Tā kā to mēs ar tā esam izdarījuši, tas pats attiecas arī ne tikai uz izglītības sistēmu, bet vispār kopumā. Bet nu, tie, kas pirmie iedeva ziņas un izglītības pārvalde iedeva pirmā, jo tas arī svarīgākais, nu, tur tas darbiņš ir izdarīts. Nu, es personīgi domāju, ka parīvunāju par interšu izglītību, tur tā visu taisīt ciet nav bezjēga. Tāpēc, ka tur ir individuālie aktivitātes bērniem, un es domāju, ka tās jau nu, nekas tur slikts nevar būt. Ja? Ir, protams, kur ir lielas grupas, un tā, tās droši vien, ka nevajadzētu, jo nu, vajag tomēr saprātīgi. Nu, ieras puses atļauja ir 200 cilvēku vienā vietā varbūt, nu, tad kāpēc tad nevar bērns atnākt? Nu, piemēram, bērnu mūzikas skola, un tur katrā klasē viens bērns, nu kāpēc, ar pedagogu, viss vairāk jau nav. Mūzikas vidusskola tas pats, viņi jau mācās katrs savu instrumentu pie katra konkrēta pedagoga. Tā kā tā tāda, nu tāda, tāda, nu, tāda ka krievi saka, pa kazūka, es domāju, ka viņu var prātu vajag darīt visas lietas. Nu tā. Bet, nu, protams, skolas un bērndārzi, tur liela koncentrācija ir bērndārzos. 100 līdz 200 lieli bērni dārzi, un gan tādu, man liekas, īsti nav virs. Ir virs 200 pat? 200 ir. Nu, es 200-203 laikam, jā, bet ir tādi lielie 280. Nu, skolas, protams, ir daudz, jā. Nu tā, mēs arī paskatījāmies sociāla jautājuma komitejā un veselības komisijā kopā mums bija sēde pagājuši šonedēļ, kad mēs bijām trešdien. Trešdien mums bija tur bija tāds plāniņš sastādīts, sekmīgi tas viss tika, bija izpildīts, vēl ir dot uzdevumi tajā kompetencijā, ko mēs tur kā pašvaldība varam dot. Nu, protams, tas prasa papildus finansējumu no budžeta, bet nu, budžeta visi nepieciešami līdzekļi ir izrīt, vai arī dodas atļaujas tērēt naudu un tad jau to formālo pusi visu sakārtos. Nu, bija lielāka atbildība, protams, ja runājam par bērniem ir vecākiem, jā, nu tā. Bet ir jāsaprot, ka ne pirmā šitas gadījums, ne arī pēdējais, man aicinu netaisīt paniku, ja? Netaisīt paniku un mierīgi tam visam pieiet. Es jau teicu šitās te... ja jau saslimis viens uz tūkstoti, ja? Tad tā ir epidēmija, runājam. Nu, šobrīd tālu no šī cipara ir. Bet, nu, labi, labāk veikt kāds pasākums papildus, nekā neveikt. Nu, mēs valdībā, es jau preskonferencē vērstu uzmanību, pēc manām domām, bīstamākās vietas ir lidost, ko arī praksa pierādīja. Jo, pēc manām domām, tur vajadzēja veikt zināmas drošības pasākumus, tos neveikt. Tas pats arī pa prām līnijām, kā Liepāja, Ventspils un Rīgi prāmi līnijas, uz tām brauc arī fūris, no kurienes viņas brauc velciņu, zinu, un tā. Nu, tur ir šoferi, viss, nu, to vajadzētu kontrolēt, bet kaut kā viņi kaut ko gaida, nu, nezinu. Nu, bet tā no mūsu kompetence, tur mēs nevaram jaukties nekādā veidā iekšā. Nu, bieži vien ir, šodien arī ir daudz zvani par to, ja vecāki strādā ārzemēs un piekdienas sestdien atgriežās, vai tas nozīmē, ka mamma un bērns turpmāk nevar divas nedēļas apmeklēt skolu. Diemžēl, jā, tā tas ir. Īpaši jādomā, vai arī varbūt vecākiem nav jābrauc katru sestdienu mājās. Jāpadomā par tiem, kas ir šeit. Un vēl viens jautājums, kas nav atrisināts nākošā nedēļā, vajadzēja sākties koru un deju kolektīvu skatēm saistībā ar skolēnu dziesmu un deju svētkiem. Šobrīd ziņas nav, ir informācija, var būt, ka būs jāfilmē koru priekšasumi, nevis tādas skates ar izbraukumiem, bet pagaidām ziņu nav, kā tas notiks, gaidīsim, kas notiks ar skolēnu dziesmu un deju svētkiem un visiem šiem konkursiem. Nekas, nu, turat tīkši, lai vispār notiek dziesmu un deju svētki. Nebūs konkursa, nekas nenotiks. Jā, uztaisīs pēc tam. Jā, tā nu nebūtu problēma.
Jā, nu labi, jā, lūdzu. Precizējuši jautājumus tā, varbūt palaidu garām. Radio izskanēja, ka ir tad par bērndārsiem, par skolām viss skaidrs, tad bērndārs ieteikums nevest vai... Vai kā tieši ar bērndārziem? Vecākiem ir jāizvērtē. Ja viņiem ir bērni, kur atstāt, protams, vecāks izvēlās, bet iesaku sazināties ar bērndārza pedagogiem, lai šīs apmācības varētu notikt arī mājās kopā ar vecmāmiņu. Mācību līdzekļi ir attālināti, to var darīt, bērns var darboties arī mājās. Bet ja ir šī situācija, ka bērni nav kur likt un vecākiem ir jāstrādā, tad mūsu bērndārs visi strādā, grupiņu skaits nav noteikts, cik būs nepieciešams, tik grupiņas arī strādās. Neliekot lielas grupas, bet nelielas grupas, ne, nu, būtu droši. Grupiņām jāstrādā visām, tāpēc, ka, nu, protams, ja ir pedagogi un auklītes un tā, jo lai tas decentralizējas. Es aicinātu vecākus, kas var, ja, piemēram, mēs mūsu puiku ar nevedīsim uz bērndās, ja, lai ir mājās, kas viņu pieskata, bet te būtu svarīgi, lai tad audzinātāju un attiecīgi iedotu izeju, uz ko tad mājās jāmācas, jo četrgadīgam jau jāsāk mācīties lasīt un rakstīt un dziedāt un dejot un skaitīt un rēķināt, nu, tā kā, lai nepazūtu tas laiks. Mums ir 90% no visiem attiecīgā vecuma bērniem iet bērndārzos, pat vairāk. Līdz ar to tas, tā aptvērums ir ļoti liels. Bet nu te vecāki, protams, jā. Protams, ka risks jāslimt, ejot bērndārzā, neapšaubām lielāks nekā mājās. Bet tas neizslēdz, ka mājās kāds ar neatnes no ielas. Jā, un vairāk domāsim par vitamīniem. Šodien arī bērndārza vadītāji saka, mēs pasūtījām dzērvenes, mēs pasūtījām vēl tādus šos produktus, jā, lai tas ēdiens būtu pēc iespējas vitamīniem bagāts, lai bērni būtu veseli un nesaslimtu.